Re, viss ēters ir te! Ziemeļkurzemes piekrastē pie Ģipkas baznīcas ir izveidots dvēseļu dārzs, kurā celti godā līdz šim mežā pamesti un sagāzušies krusti. Dvēseļu dārzs veidots kā neliela taka, lai tās apmeklētāji klusumā varētu padomāt par mūžīgām vērtībām – dzīvību un nāvi. Dārzā iekārtošanas darbi turpināsies, lai pavasarī krustus ieskautu krāsainu krokusu pļavu. Ģipkas baznīca Talsu novadā atrodas vien pāris simtus metru no jūras, un tā ir priežu meža ieskauta. Tajā pirms dažiem gadiem, staigājot pa vecajiem kapiem, draudzes priekšnieks vienu pēc otra atrada apkritušus vai atsutētus krustus. Vietējo padoms bija merkantils. Krusti jānodod metālūžņos, lai draudzē būtu līdzekļi. Mums reiz bija nepieņēmami, saka, ne, vīri, to mēs nedrīkstam darīt. Un tad, kad ieraudzīja dažus tās skaistos krustus ar ziediem, un kad padomājam, kuras gadsimts tas ir, kad tie tapa veidoti, tā ir īstā kapu kultūra, parāda mūsu latviešu kapu kultūru, cik augsta viņa bijis jau 17-18 gadsimtā. Ja. Dvēseļu dārzā ir gandrīz pussimts krustu, un vecākais ir no 1740. Gadiem. Kas ir krustu īpašnieki, nav zināms, taču vienu stāstu Valdim Randem izdevies atšifrēt, un iespējams izdosies atrast tuviniekus, jo šāds uzvārds šai pusē vēl figurē. Daudzās kapsētās jau ir noticis neatgriezeniskais, kur nekas nav saglabāts. Tas šeit nu būs piemērs, ka mēs varam to izdarīt un saglabāt nākošām paudzēm kaut ko skaistu no mūsu senčiem, ko viņi ir izdarījuši. Ja vecajos kapos nokritīs vēl kāds tuvinieku pamests krusts, arī tas nonāks dvēseļu dārzā. Tiem krustiem ir jābūt sakārtotiem regulāri, un apkārt ir jāiet tādam figurālam celiņam, kur katrs var iet, tur ir trīs soliņi, tādās nišās katrs var iet un lēni pārdomāt, apskatīties, var arī pieiet katram krustam klāt, tā bija tā ideja. Dārza iekārtošana vēl turpināsies, un jau šoruden tajā tiks stādīti iedzīvotāju dāvinātie dažādu krāsu krokusi, kas pavasarī dvēseļu dārzu pārvērtīs par krāsainu pļavu. Pirms idejas īstenošanas apkārtne šeit izskatījās kā meža pļava. Tas man bija tiešām liels pagodinājums šeit, šajā dvēseļu dārzā ieguldīt savu laiku, savu sirdi, savas emocijas. Dvēseļu dārzu papildina skulptūra, kas veidota kā kuģis, lai atdotu godu arī bojā gājušajiem zvejniekiem, kā arī tiem jūrniekiem, kuri darbu jūrā turpina vēl šodien. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, TV9 pakalni.